Divas dienas šova dzīvoklī virmoja jociņi ap atradumu dušā. Visai personiskajā telpā kāds uzgāja kādu vēl personiskāku piedarumu. Ja šovā būtu Ivars vēl, tad varētu novelt vainu uz Ivaru. Nezinu. Nu, labi, varbūt bija špiļi viļi vai nebija? Kā tas ir? Nu, tiešām špiļi viļi nebija, vismaz man personīgi. Es pat citiem nezinu neko. Es negribu teikt, ka Sabīna ar pujā tur kaut ko dara. Es domāju, ka viņi nav tik traki un viņi tomēr negrib riskēt ar... Kiki ar Didzi varbūt. Kiki ar Didzi? Nē, nē, noteikti nē. Nebūs. Pujāts bija tik izmiss, ka viņš negribēja mazgāties, ja viņš tur stāvēja. Lai viņai nepiešķīra tādu problēmu. Izrādās, stāsts ir par pavisam triviālu kopmītņu dzīves ainiņu. Es no rīta gāju dušā. Es nesaprotu, kāpēc čaļi rēc pa kaut ko. Mums bija tikai šitā pusī. Es ieju dušā, es skatos, nu, stringi mētājās rozā. Stringli. Stringli, jā. Tie, kas ir dušā, es mētēju? Jā, nē, puiši dušās. Neviena neatzīsies, taču visam kauns tagad. Nevajag iznest ārā, varbūt mētēns nav redzējuši. Šis nav pirmās biksītes, kuras mētājās, piemēram, vienu brīdi tur. Nē, tur arī mētēs, zemes, ne vietas jā nepieteicēs, un beigās vāri izmetu viņu cērā. Kam piedara bikšeles? Es nezinu, tāpēc es tev to prasu. Es viņus tur atradu pagam, kad bija vakar, es tev teicu, kad viņus tur ir. Man viss trusēns stāv man skapītī. Ja godīgi es nezinu nopienā, varbūt ir manas jāiet apsīdiet. Varbūt zin kā. Bija špiļi viļi vai nebija? Vat nezinu. Es varāk teikt, ka nebija. Es varāk teikt, ka vienkārši kāds ir ienesis viņus tur iekšā. Joka pēc. Varbūt tās ir tavas? Nē, tās noteikti nav manas. Kad zini? Tāpēc, kad es zinu, kādas man ir. Un es neesmu bijis dušās, un es savus apakšbikses atstāju savos skapīšos savā skapītī, jā. Es domāju, tās bikšeles piedara kādai meičai. Kādai meičai, kura... Es nezinu, kā viņas nokļuvušas ir tajā dušās. Man nav variantu. Nu, vai tur bija špiļi viļi, vai tur kaut kas vēl ir bijis, es tiešām nezinu. No rīta ieraudzījies pats sāku smieties tur iekšā. Divas dienas uzjautrinājušies vakar vakarā jaunieši nolēma situāciju atrisināt pēc labākajām pasaules zvaigžņu un apmātu fanu tradīcijām. Draugos, tas, kurš visvairāk uzsolīs par viņām, tas sākuma cena 20 lati. Sākuma cena ir 1 santīms. Nē, 20 lati. Nē, 20 lati, jā. Tas ir apakšbiks, nu kādas čikoritas. 30 lati, Artis Thompsons. Artis tiešām sola. Jep. Tas ir labdarībai, tā kā, nu, tas nav nekas. Mārtiņš Francis, 60 lati par stringlijām. Kur tā var pretīgi raksta čatā? Kas tur pretīgs? Es arī nesaprotu. Mēs to darām labam mērķim. Un ir notikuši nenormāli liela pavērsiena taisnības izsolē. Ir bijušas summas 70, 80, 90, un pēdējām tad ir viens puisis, kas solīja 109 lats, un ir viens puisis, kas solīja 100 lats un prasīja vēl burču no Sabīnas. Tātad 11. Jābrauc pakaļ ir. Diemžēl vai par laimi izrādījās, ka Latvijā pagaidām apmāti fani ir tikai uz papīra. Nu, pilnīgs auzis ar viņiem, jā. Nu, jo noteikti kāds, kas solīja tur pa vidām tās summas 30, 40 lats, tie jau bija nu, reāli pircēji. Un nācās viņiem atteikt, jo viltvārži uzsolīja lielāko summiņu. Un, kad atsūtīja numuru, es ar administrācijas palīdzību centos viņus sazvanīt, un es sazvanīju par kādas krievu ģimenes, kuri vispār nebija informēti par to. Tā kā string biksītes labdarības izsolē, tas ir vairāk tā kā tāds pēc tādu joku izklausās. Tad cilvēki ar iespējams uztvēra kā tādu joku un solīja tur zērīgās summas, bet kad man bija jābrauc pakaļ, tad atkal nu, nē. Vēl joprojām, ja kādam ir interesi par tām apakšbiksēm, viņas ir pieejamas, un jūs varētu viņas iegādāties.